Lai gan cilvēks, kuriem nav sapņu un mērķu, mēdz dēvēt par vertikālām peļķēm, īstenībā jau mēs nesastāvam tikai no ūdens. Liela daļa no mums veido olbaltumvielas, jeb proteīni, un lai gan ikdienā mēs uzņemam olbaltumvielas ar uzturu, gremošanas orgānu sistēmā šīs olbaltumvielas tiek sadalītas līdz uzbūves pamatelementiem – aminoskābēm. Un šīs aminoskābes mūsu organisms izmanto, lai pats atkal veidotu sev nepieciešamās olbaltumvielas. Par olbaltumvielu jeb proteīnu veidošanu atbildīgs ir ribosomas. Tās ir nelielas šūnas sastāvdaļas, kuras attēlos parasti attēlots kā mazas bumbiņas, kaut gan īstenībā sastāv no divām daļām jeb subvienībām. Lai ribosoma varētu sintezēt olbaltumvielu, tā ir nepieciešama recepte. Bet visas receptes par mūsu organismu olbaltumvielu veidošanu glabā mūsu DNS, kas savukārt atrodas kodolā. DNS kodolu nevar pamest, līdz ar to, ja ir vajadzīga kāda konkrēta recepte, tā vienkārši ir jānokopē un jāizgādā līdz ribosomām. Šo konkrēta DNS posmu kopēšanas procesu sauc par transkripciju un kopija, kas rodas par matrici RNS. Matrica RNS gan var brīvi izkļūt no kodola un nokļūt līdz ribosomām, kur tad arī tālāk notiks olbaltumvielas veidošana pēc konkrētās receptes. Olbaltumvielu biosintēzē ir nepieciešams arī izejvielas, jau pieminētās aminoskābes, tās biosintēzes vietā nogādā transporta RNS. Olbaltumvielu biosintēze pēc matrica RNS esošās informācijas sauc par translāciju. Zinātnieki ir iemācījušies šo procesu izmantot arī vakcīnu veidošanai, piemēram, pret koronavīrus, kas izraisa COVID-19. Ar vakcīnas palīdzību organismā ievada matrica RNS jeb recepti, tikai šī recepte nesatura informāciju par kādu cilvēku organismam vajadzīgas olbaltumvielas sintēzi, bet gan vīrusa virsmas olbaltumvielas sintēzi. Cilvēku šūnas ribosomas uztaisa šo olbaltumvielu pēc iedotās receptes, bet tā kā šī olbaltumviela ir organismam pilnīgi sveša, tā izsauc imūnsistēmas atbildes reakciju, un nākamajā reizē, kad organisms sastapsies ar šo konkrēto olbaltumvielu, piemēram tad, kad organismā iekļūs pats vīrus, organisms jau zinās, ka tas ir svešs un ātri varēs sniegt atbildes reakciju, pat tik ātri, ka mēs nemaz nepamanīsim, ka esam šo vīrusu saķēruši.